Re! Viss ēters ir te! Pēdējo nedēļu laikā daudz iedzīvotāji saņēmuši telefonu īziņas ar darba piedāvājumu un solījumu pelnīt no 50 līdz 200 eiro dienā. Krāpnieki aicina cilvēkus pieteikties, pievienojoties saziņai platformā WhatsApp. Eksperti aicina iedzīvotājus neuzķerties un nereģistrēties. Galvenā būtība ir tāda, ka no nezināma personas atsūta dīvainu vēstules darba piedāvājumu, aicina pieregistrēties vēl dīvainākajā servisā ar solījumam dabūt lielu naudu. Nu, tur visas pazīmes liecina par to, ka tā ir krāpšana. Mums cilvēki bija ziņojuši par šo krāpniecību, un mēs atsaucāmies uz to sludinājumu, tādā, nu, lai uzzinātu, kas tur, nu, kas tur bija tas uzņēmums, seju pozicionēja, kā tur tirgus līderi, tur ento gada garumā. Bet pēc būtības pārbaudot metadatus paša servisa domēnu, nu, var redzēt, ka viņš tur ir uztaisījis pāris mēnešu atpakaļ. Īstais īpašnieks nav zināms, slēpjas aiz koplietošanas servisiem.